Re, viss ēters ir te! Varētu šķist, ka alerģijas parasti tiek novērotas pavasarī. Bet izrādās alerģiskas reakcijas var izpausties līdz pat septembrim. Un šorīt uzzināsim, kas var izraisīt alerģiju šobrīd un kāda ir aktuālā gaisa kvalitāte. Par to plašāk stāsta mūsu kolēģi Ilze Skudra. Sezonāla alerģija var skart ne tikai pavasarī un vasarā, bet arī rudens mēnešos. Noskaidrosim, kādas alerģiskas izpausmes var novērot šobrīd. Latvijā putekšņu sezona sākas parasti no februāra, kad kaisā ir alksnes lazda. Tālāk aprīlī mājā bērs, pārējie koku putekšņi ir maznozīmīgi. Tālāk zied graudzāles, no kuriem galvenais ir timotiņš ar kulmināciju jāņiem. Un tad jūlijā sāk gaisā parādīties nezāļu putekšņi – vībotne, vērmele, balanda, nātra, arī skābenes un ražas novākšanas laikā kladisporijuma sēnīte. Un šie te alergēni gaisā var būt līdz septembra sākumam. Jā, un septembra sākumā atlido šī te ambrozija. Putekšņi var lidot simtiem kilometru. Visbiežāk alerģiskiem cilvēkiem tiek novēroti šādi simptomi. Protams, ka tie ir visi elceļu kairinājumu simptomi – iesnas vai aizlikts deguns, vai nieze rīklē, nieze degunās, čaudīšana, acu asarošana, acu gļotādas iekaisums un arī var būt skarta dziļākie elceļi, izraisot astmu, kas ir jau ļoti nopietns veselībai bīstams, dzīvībai bīstams stāvoklis. Pilsētniekiem alerģijas tiek biežāk novērotas, kas daļēji saistīts ar gaisa piesārņojumu. To ietekmē pilsētvide, pārrobežas piesārņojums un meteoroloģiskie faktori. Gaisa kvalitātes mērījums veic Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs. Gaisa kvalitāte šobrīd ir no labas līdz ļoti labas. Pasliktinājumi ir, un tie ir vērojami piekrastes stacijās, Liepājā un Rucavā. Un tie pasliktinājumi ir saistīti ar pastiprinātu piezemes ozonu veidošanos no jūras aerosoliem, kas tiek fiksēts tieši piekrastes stacijās. Pat ja ir tikai savs laiks, bet ir vēsi, vienalga tas materiāls var būt atkārtoti pacelts gaisā, un tas varētu būt tās noteicošās. Un arī ir tādas lietas, kuras mēs nevaram prognozēt. Ir tāda lieta kā pārrobežu piesārņojums. Tas ir piesārņojums, kas radies citā valstī, bet ar gaisa masām ienācis mūsu gaisa telpā. Un to mēs nevaram prognozēt pilnīgi nekādi. Un vasaras mēnešos tie ir putekšņi. Tie ir meža ugunsgrēku, pelnī vai arī oglekļa oksīds. Tie var būt arī vulkāna izvirdumi. Ikvienam, bet īpaši alerģiskiem cilvēkiem, ļoti svarīgi ir sekot līdz rādījumiem par gaisa kvalitāti. Ilze Skudra, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.